jo pirms 30 gadiem biju Madridē kā padomu pilsonis. Nejauši redzēju dievkalpojumu no Vatikāna. Es pavadonim teicu, to es mūžā nekad neredzēšu. Pagāja 9 gadi, un pāvests bija šeit, Aglonā. Es piedalījos dievkalpojumā, stāvēju blakus. Man bija teksts, kas jārunā tur. Un tagad atkal nākošais pāvests. Mans viengadnieks, ka man meita saka, tavs skolas biedrs, jūs vienā laikā skolā gājāt. Nu, tas ir liels prieks. Tieši liecība Latvijai. Atziņa, pasaules atziņa, pasaules ticība Latvijai, garastiprinājums.